Rudens pusē raksturīga aina pašlaik paveras Vestienas apkārtnē. Laikā, kad lauksaimnieki veic sējas darbus, industriālo kaņepju audzētāji šajās dienās nodarbojas ar sējumu pļaušanu. Labvēlīgākais laiks kaņepju novākšanai ir kā rudenī, tā arī pavasarī, un daudzi Latvijas kaņepju audzētāji ražas novākšanai izvēlas tieši šīs saulainās un sausās aprīļa dienas. Pavasarī nokavēt neko nevar, gaidam, kad ir kaņepes sausas, lauks sauss, un ķeramies klāt. Kaņepju vākšana ir visai sarežģīts un piņķerīgs darbs, kam nepieciešama īpaši pielāgota tehnika, stāstā Egars un Jānis no Ērgļiem, kas ar pašu rokām pārveidotu siena pļāvēju ķērušies pie 20 hektāru kaņepju lauka novākšanas. Pavasarī kaņepe ir palikusi trausla, viņu ir viegli nolaust, un braucam, vālojam, un pēc tam, kā jau visi ir daudz redzējuši, kā sienu presē, rulonos, tā arī kaņepi rulē. Pati tehnika velk tātad baļķi un arī aizmugurē grābekli, kas savālo viņu. Kaņepju vākšana ir diezgan sarežģīta varbūt lietā ar to, kad viņai tā ciedra, līdz ar to vajadzīgs ir vienkārši risinājums, varbūt tās primitīvāka tehnika, kas nav tur ar smagām tur, un piedziņām un visām, lai tā kaņepe nevēr pie sriņķī un nebojā tehniku. Augšanas prasību ziņā kaņepe ir pieticīga kultūra. Turpretī tās pārstrādājot var iegūt pat 25 tūkstošus dažādu produktu veidu. Aigars zina teikt, ka viņu novāktās kaņepes tiks izlietotas kaņepju māju bloku ražošanai, kuru pamatsastāvā ir kaņepju spalis. Audzē uzņēmīgi. Uzņēmēji, kas no viņām pēc tam būvēs kaņepju mājas, kaņepju betona mājas. Mēs tā kā palīdzam viņiem ar to novākšanas darbu. Tālāk ruloni tiks vesti uz angāru glabāšanai, pēc tam uz pirmapstrādi un tad jau no spaļiem, kas paliek pāri, pēc pirmapstrādes paliek šķiedra un spaļi, tad no spaļiem tiks būvēt taisīts kaņepju betons un taisīts kaņepju betona mājas. Nopļautās kaņepes uz lauka nestāv. Ruloni uzreiz tiek aizvesti pārstrādē, jo izejvielas Latvijā trūkst. Ja pirms pāris gadiem zemnieki nezinājuši, ko īsti iesākt ar izaudzēto ražu, tad tagad esot vērojama pretēja tendence, sākot trūkt piedāvājuma. Pēdējos gados man ir tāds viedoklis, ka tās audzēšanas apjoms ir gana stabils. Šobrīd lielāks jautājums par pirmapstrādi un šogad jau izskatās, ka būs vairāk to pārstrādāt gribētāji nekā varbūt audzētāji un tad ar nākamajiem gadiem šī joma varētu attīstīties. Tā kā kaņepju pļaušana abiem puišiem vairāk ir sirdslieta nevis pamatnodarbošanās, darbi norit brīvdienās. Līdzās tētim kaņepju laukā no rīta līdz vakaram ir arī mazais Valters, kurš uzcītīgi seko līdzi gan pļaušanai, gan tehniskām ķibelēm. Man patīk ar traktoru braukt, ka viņš savālo. Man patīk, ka viņš ik reiz apstājas, kad viņš mazliet pabrauc. Tētis, tev arī kādreiz ļauj pastūrēt? Mm-mm. Bet tu gribētu? Mm-hmm. Industriālo kaņepju audzēšana attīstās visā Latvijā, taču lielākie audzētāji ir Latgalē, kur jau izsenis bijusi attīstīta linu audzēšana. Pašlaik Latvijas industriālo kaņepju audzētāju asociācijā reģistrēti 35 biedri, no kuriem 21 ir zemnieku saimniecība.